Sveicināt, dāmas un kungi. Kādam jāpaņem arī ūdens, kas tas stāv tā. Ir tā, ka es runāju ar dalītām jūtām. No vienas puses man ir milzīgs prieks par kuplu auditoriju un to, ka es runāju starp diviem maniem studentiem, Viestur Celmiņu un nākošo Edgaru Petersonu. Savukārt skumjas man ir tāpēc, ka jau 10 dienas es esmu mainstreamā, pamats traumē, kopš Zviedru Centrāla banka piešķīra Nobela prēmiju Ričardam Tāleram par uzvedības ekonomiku. Es vairs neesmu alternatīva. Ja? Ziniet, alternatīvām vienmēr ir vieglāk. Tā kā, jo tu vienmēr var tā kā pateikt, nu tā arī var skatīties. Ja? Un tagad kādas nedēļas 6 visdrīzāk uzvedības ekonomika varētu būt lielās traumas, jeb mainstreams. Es negrasos jums stāstīt, kas tas tāds ir, lasiet, tāpēc, ka tas ir ļoti aizraujoši un interesanti. Es drīzāk vēlētos jūs pabikstīt uz tās izmantošanu, ņemot vērā to, ka šeit ir daudz valsts un pašvaldību iestāžu vadītāji. Uzvedības ekonomikas, īpaši bikstīšanas pieejas izmantošana, var daudzos jautājumos jums palīdzēt. Par tādām lietām es arī vismaz pieskaršos un nu, tā kā, nu, iebikstīšu jūs. Cerams, ka jūs paņemsiet sarežģītākas vai vienkāršākas grāmatas sarakstu, ko, piemēram, martā ir izdevis OECD ar vairāk ar 200 gadījumiem, kur uzvedības ekonomika izmantota dažādās jomās, no izglītības līdz finansēm, līdz vidē, līdz enerģētikai un tā tālāk, pašvaldību un valsts līmenī būtiski mainot cilvēku uzvedību un taupot publiskos resursus. Vispirms gan, es zinu, ka ir daži, kas to ir redzējuši, bet tie, kas nav, kā jūs domājat, kas ir tā sarkanā svītra tur? Nu, tad skaļi kāds var nobļauties. Jā, tiem visiem, ja, kas neredz neko un teksto, viņiem luksofora vietā ir uz, nu, uz apakšas, ja. Ka nedrīkstiet. Šo sauc par bikstu. Ja. Tāpat kā Londonā paskatīties nu, uz to pusi, no kurienes Viņi saskatās uz pa labi, ja, jo viņi tajā pusē brauc no labās puses, ja, nevis uz pa kreisi. Ir daudz dažādas dzīves reāls situācijas un tagad arī zan veidotas, kas domātas, lai ar nelielajām tagad, intervencēm vai iejaukšanos mainīt cilvēku uzdību. Nākuši divi piemēri, abi divi ir ļoti lēti. Angļu valodā tas nekas, bet domas ļoti vienkārši. Zviedru donoru centrs, savācot asinis no donora, uz tās paciņas uzraksta donoru piekrišanu telefonu, un tajā brīdī, kad tas asinis tiek izmantotas, pārlējot kādam slimniekam, šis cilvēks saņem izziņu ar to ar tekstu, ka viņa asinis tagad tiek izmantotas, lai glābtu cilvēku dzīvību. Ja, vienkārši SMS. Nenoliedzami ļoti motivējoši, vai ne? Un tas ir tikai telefons un uztekstē, nu, uzrakstīt tekstu. Savukārt šis, es ceru, ka rādīs, ja? Nav nekāds iPads, bet spogulītis, kas ir ielikts ratiņos, ar ko cilvēki brauc veikalā. Kā izrādās, ja jūs ieliekat spogulītis, nu, to... Protams, vēl neliek mūsu valstī, tāpēc, ka grib pelnīt. Ja? Kā izrādās, ja šādu spogulīti ieliek, cilvēki vairāk iepērk veselīgāku pārtiku. Jo viņi sevi redz.
Kas te notiekās? Ir lieta tāda, ka mēs visi, es arī jūs, nekautrēsimies, par sevi esam labākās domās nekā nu, pārējie. Ja? Un to vajag ik pa brīdim kaut kā nu, testēt. Ja? Reklāmas, protams, frustrē mūs ar to, ka rādas foršākas dzīves vietas un labākas laikus un lielāku greznību. Un mums tā frustrācija pārvēršās iespējams impulsā ko iegādāties. Bet šeit tas ir ļoti tiešā veidā. Ja? Pasties sev sejā un izdomā, vai tu gribi pirkt to kūku. Jau vairāk kā 30 gadus dažādi marģināļi ir mēģinājuši teikt, ka ar savām grāmatām, eksperimentiem, pētījumiem, ka lielākā daļa no tā, ko ekonomisti raksta par cilvēku uzvedību, ir blēņas. Viņi ir bijuši marģināļi, jo, kā jūs ļoti labi ziniet, ja valdība lemj, tur nesauc celmiņu, piemēram, konsultēt. Ja? Tur atnāk ekonomisti un finansisti. Arhitekti ar tur nenāk. Ja? Tā, ir bijusi pietiekami ilgi dominēšana no noteikta veida priekšstat par to, kas un kā rīkojas cilvēki. Tad šie, un tagad to klāt nāk ar vien vairāk un vairāk, ir tie, kas saka, tas, ko ekonomists sauc par impulsīvu, spontānu, iracionālu, neparedzamu, emocionālu un tā tālāk uzvedību, patiesībā ir diezgan sakārtots process, ko mēs tīri labi varam saprast, jeb kā eleganti to nosauc Dans Reilly, mēs esam paredzami iracionāli. Ja? Mūsu rīcība ir pietiekami paredzama, bet tā nav balstīta tādās racionalitātes matemātiskos modeļos, drīzāk ieradumos, rutīnās, lietās, ko mēs pieņemam pats par sevi saprotam. Un ja mēs saprotam, kā tie mehānismi strādā, mēs tīri labi varam pavērst cilvēku uzvedību jomās, kurās ir bijuši izmisīgi mēģinājumi to darīt, un nekas nav sanācis. Un tādu piemēru ir daudz. Daži no tiem jums šodien arī parādīšu. Bet sākt es gribētu nevis ar tālera bildi, to jūs varat uzreiz ielikt savā telefonu apstīties, kā viņš izstāsts. Viņš ir savādāks. Ja? Richards Zāles. Un jautrs tāds omulīgs onklis. Tas ir Davids Halperns. Pirmās no uzvedības ideju centra vadītājiem bija Behavioral Insights Team pie Britu valdības, ko izveidoja 2010. Gadā Davids Kamerūns. Jūs patvēkais kalps arī centās tādu izveidot Latvijā 11. Gadā. Bet, protams, tas bija luksus, saldais ēdiens un bija ļoti daudz citas lietas un kars gāja ne pa jokam un to nebija vienkārši izveidot starp ministriju līmenī. Jo man likās ļoti pareizi pielāgot valsts rīcību politikas un regulējumus tam, kā faktiski cilvēki rīkojās un uzvedās. Un šī ir pirmā no vienībām. Es vakar apskatījos kopumā pašlaik, pasaulē ir 76 tādas vienības, kas strādā pie valdībām. Es pareizi saprotu, pagājušajā nedēļā Īrijā arī nodibināta, tā laikam pēdējā līdz šim. Un lielām pašvaldībām, kuras palīdz veidot noteikumus, sazināties ar iedzīvotājiem, veidot, dizainēt pakalpojumus, tā, ka cilvēkiem ir nevis spiestā kārtā jāpielāgojas, bet viņiem vai viņām tas ir interesanti, aizraujoši, nav grūti mainīt iepriekšēju uzvedību. Daži no lietām, kāpēc tas tā notiek. Mūsu tajā it kā iracionālajā pasaulē vesela virkna mehānismi, ko mēs ļoti labi zinām, un tie strādā tā kā gandrīz vienmēr. Viena no visspēcīgākajām lietām ir tā sauktā izvairīšanās no zaudējumiem. Proti cilvēkiem ārkārtīgi nepatīk zaudēt kaut ko. Viņi nekreņķējās tik daudz vai nepriecājās tik daudz par iegūmu, cik kreņķējās par zaudēšanu. Tādēļ daudzas lietas tiek izdarītas tāpēc, lai nezaudētu. Tā skaitā plānojot pašvaldības stratēģijas kādreiz vai valsts politiku, lai kaut ko nezaudētu. Zaudēšanas bailes ir viena no spēcīgākajām emocijām, un tās acīm redzot ir jāņem vērā, un to var arī izmantot tā, ka pagriež uz pretējo pusi.
Tāpat arī, protams, paša tāla ir izdomātā un ļoti labi strādājuša mentālā grāmatvedība. Tas, ka mēs daudzas lietas saliekam pa kastītēm, un tās kastītes nostiprinās, tās varbūt jau sen vairs neatbilst realitātei, bet mēs joprojām tā, nu, teiksim, darba laiks ir viena no mūsu kastītēm. Ja? Jūs esat darba laikā kaut kur citur, ne savā darba vietā, vai ne? Bet tas arī ir darbs, tikai liekās, ka kaut kā nav, nu, tas tā kā ārpus savas. Tā ir kastīte. Skaidrs, ka darba laiks un vieta ir tās kastītes mentāla grāmatvedība, kategorijas, kultūras, kas ir ilgstoši strādājušas un iesakņojušās. Mums liekas, nu, kad mums prasa, kur tu esi darbā vai nē, tā ir noteikta lokācija vai noteikts laiks, kad var vai nevar traucēt. Ja? Kaut gan darba procesi un organizācija ļoti strauji mainās. 9-6, lai arī valsts iestādēm pēc likuma, tur 8 un kas tur, joprojām ir, nu, tā, ir tā kā norma, bet faktiski cilvēki jau ir aizmigrējuši, aizrotējuši projām uz citām formām. Tas ir norāda, ka tās ir, piemēram, viena no kastītēm. Tās kastītes ir daudz un bieži vien nav mazsvarīgi palūkoties, kas ir tās kastītes kategorijas, kuras mēs izmantojam, tā kā mēs domājam uz priekšu par procesiem, ko mēs darīsim. Īstermiņš, nu, Latvijā 6-9 mēnešus priekš, ja, 2-3 gadi apakaļ, kopā 4-5 gadi. Tas ir tas laiks, ko mēs orientējamies. Tas, kas notika pirms tam, ir nu, pasaku un baroņu laiks, jo tur laika atskaita sistēma beidzās, un uz priekšu tā vienkārši nākotne kaut kāda. Ja, 4-5. Šādos apstākļos, protams, ir diezgan grūti dažas lietas darīt. Ja. Mēs kopā ar atkal atvārtošu viestu celmiņu, mēs to ļoti labi izdāvām 78. Gadā, mēģinot diskutēt ar cilvēkiem par 30. Gadu, ja? Nu, kur valsts dokumentē laikā saskaitījām bija vispār tikai 4,5 gadus priekšu sarakstīt. Tālāk nebija. Latvija tālāk neturpinājās. Ja? Vienkārši bija 4,5 gadu. Tagad ir garāk, tagad ir jau 50. Gadu runā un tā tālāk, bet īstermiņš jau spēja detalizētāk redzēt, augstāk novērtēt to, kas ir tuvāk tagadnei, un mazāk novērtēt to, kas ir tālāk, nu, tas ir no, tā kā, nu, tas riktīgs ilgtermiņš ir tad, kad jūs 3-gadīgo bērnu pieraksat skolā. Nu, tas tāds, tad cilvēks ir ilgtermiņā domājošs, ja? Ja? Nu, tomēr, ja? Jo pārsvarā jau tā nav, ja? Padomājiet. Un padomājiet, vai jūs ziniet, ko jūs darīsiet nākšajos jāņos. Ja jūs neziniet, jūs esat tajā normālā īstermiņā. Un, protams, sekošana tam, ko dara citi. Ja? Visi tie skaisti eksperimenti, cilvēki pagriežās pretēji durvīm liftā, ja? Viens tur stāv, viņš arī pagriežās. Nu kā, tā laikam jādara te ir. Ja? Nav kāds mēģinājuši tā jokot. Bet, nu, kopumā, nu, stāvēšana rindās, ja? Skatīšanās, kas ir noticis aiz logi, ja tur kaut kas, visādi veidi tādas lietas, bet arī nopietnāk, ja? Es visi skrien naudu izņemt, tāpēc, ka it kā bankai problēmas, nu, tā saraizīšu, apstīšos varbūt, ja? Tas viss ir tas, kā mēs dzīvojam, mīļie cilvēki. Un to visu var ņemt vērā un izmantot dažādos veidos. To es jums patiesībā izstāstīju jau, kad zaudējumi ir daudz smagāk nekā iegūmi, no tā vien, piemēram, nav īsti pareizi, nu, ja jūs gribat vinnēt kaut kādās politiskās, piemēram, sacensībās, tad jums labāk teikt, ka mēs kaut ko aizstāvēsim, lai tas nepazūd, nevis solīt, piemēram, darba vietas. Ja? Tāpēc, ka iegūms nav tik jaudīgs kā zaudējuma bailes. Tāpēc bieži vien labāk baidīt cilvēks, ja? Nevis tā kā, teikt, ka būs labi. Nu, bet paskatīties ar mēru, ja? Nobiedies ir tā, ka viņi... Ja, kā tie bērni negulsies uz tā magnetiskās rezonanses aparāta, pat pieaugušie. Tāpat arī mehānisms, ka mēs izmantojam to informāciju, paldies Dievam, ka es esmu šeit, kas ir nesen. Ja? Es vismaz ceru, ka daļa no jums paskatīsies, kas ir behavioral economics, kas ir tālers, kas ir bikstīšana, jeb nudging. Varbūt pat nopirks kādu grāmatu, vai paņems brīvajā, jo tie, kas pašlaik, ziniet, kā marģināļi, viņi jau dod pa brīvu. Ja? Pēc tagad jau sāks prasīt dielu naudu.
tad, kad pēc Nobeļa prēmijas. Bet tā vai savādāk mēs orientējamies uz to informāciju, kas mums ir kas spilgta, nesen bijusi no tuva tagadnēji viss apkārt, kas notiek ar cilvēkiem. Tāpēc tās baumas ir svarīgas, jo mēs interesējamies ar to, par to, kas notiek ar cilvēkiem, kas mums apkārt. Un tur ir revolucionāra loģika. Ja, no, mēs esam tā to pēcnācēji, kuriem, kuri izdzīvoja, tāpēc, ka viņi interesējās, kas barā notiek. Ja? Ja neinteresējās, kas barā notiek, tu pēkšņi var palikt viens pats lauku vidū, ja? Kopā ar leopardu. Ja? Tāpēc ir baidzīgs painteresēties. Ja? Vai leopards no kaut kur tu. Nu, es domāju, mēs esam tie, kas nu, baumo. Mēs esam tā noevolucionējuši. Tā ir mūsu īpašība. Mēs interesējamies par to, kas notiek apkārt, un pievēršam tieši tam vairāk uzmanību nekā tam, kas ir tālāk. Kas padara dažas lietas grūtas, ja? Kas padara ekonomistu grafikus nesaprotams, kas padara prognozes, ko viņi tur stāsta, nu, neticamas, ja? Un tā tālāk. Tieši tāpēc, ka nu, tas nebalstās kaut kādā informācijā, kas mums ir klāt. Bet, ja to visu ņem vērā un nedaudz pagroza realitāti, un daži tūl būs piemēri, mēs varam panākt izmaiņas, izmantojot tos pašus mehānismus. Richardam Thaleram, tagad jūs palasīsiet visādus rakstus noteikti, vai kādā sociālā tīklā vai kādā īsā apskatā kādā avīzē, ik pa brīdiem saka, ka viņš viens pats ar savu piedāvājumu uzkrāsim nākotnē ir kāpinājis ASV strādājošo pensiju kopējo kapitālu 30 miljārdu apjomā. Vai pat vairāk. Ja? Ar to vien, ka ievies noteikti specifiski skēmu, nedaudz vēlāk es jums to parādīšu, manuprāt, diezgan asprātīgi, ņemot vērā to, ka mēs vispār visu laiku domājam īstermiņā un pensija savukārt ir kaut kāds ilgtermiņa projekts un es esmu savā ziņā pārliecināts, ka puse no jums īsti nezin, kā kopā sanāk jums tā pensija. Nu, kad jūs pensionēsties. Nu, tas būtu labs tests, es nevaru vienkārši izmantot to. Un es arī nezināju, kamēr man nepalūdz bankas palīdzību, nu, palīdzēt cilvēkiem sākt iepazīt to jautājumu. Tur var pabikstīt, ja? Pabīdīt. Kas šai pieeja ir interesants un kas ir vērtīgs, ir tas, ka tā ir patiesībā ļoti, nu, tā, no viens puses tā ir intervence, bet maz jūtama intervence. Nu, tā kā tā sarkanā svītra. Nu, kas tā pa intervence, kas tāds, tāds, nu, tāds pa uzbrukumu vai kaut kādu ierobežošanu. Tas ir vienkārši šī tāds grūdieniņš vai pieturēšana un tā tālāk. Nekas netiek izmantots kā aizliegums. Ja? Aizliegumi vispār neskaitās. Netiek izmantotas kampaņas, nu, tā kā reklāmas, dārgās kampaņas. Bet tiek mēģināts strādāt savādākā veidā. Un galvenais, kas tur ir mēģinājums saprast, kā cilvēki izvēlās un tiek nomainīta izvēle. Viens no pašbikstīšanas, jo mēs jau sev arī varam bikstīt, ne? Mēdījiem ir šie elegantie dažādie pulksteņi, kuri spiež izkāpt no gultas. Ja? Ja tur ir uz ritenīšiem, tas ir tie, kas bēg ja, no jums, kad viņš zvana. Un lai viņu nospiest, jākāp jārā. Ja? Tad ir tādas pulksteniši, kas apturās tikai tad, ja jūs 25 reizes pacēt kā hanteli. Ja? Ja, rekur. Ja? Tad ir tādas programmas, ko jūs varat uzlikt sen telefoniem, kur saslēdzoties ar prasa, lai jūs saslēdz ar saviem draugiem un jūs uzspiešat snūzu, sūtu dīvainas ziņas draugiem. Un jūs ziniet, ka tas notiksies. Ja? Tiksim, ka jūs būsiet uzaicinājuši savu priekšnieku plika parkā ar viskiju pudeli 7:00 no rīta. Ja? Un tad jums būs jāskaidro, kas notiekās vēlāk. Un tad jums tā izvēle ir, vai mēs tam skaidroties vai celties kājas. Un tā ir pašbikstīšana. Ja? Var uzlikt tādus ierobežojumus saviem datoriem, ja, ka sestdienās tikai dažas stundas var strādāt, un viņš vienkārši atslēdz, nu, neļauj tālāk. Un tā tālāk. Ir daudz un dažādi veidi, mēs paši to darām. Atgādnes atstājam tā tālāk. Tad ir ļoti vienkārši šādi biksti, ja? Ja? Taupam papīru neizniedzam Dienvidameriku. Ja? Ja? Ļoti izgriežot vienkārši Dienvidameriku, un tas atstāja cilvēkiem iespēju. Es zinu, ka vienā organizācijā, kur cilvēki mēdz atstāt pusizdzertas kafijas, tādas tasītas, nu tasītas, bet tās krūzītas, ja, tās papīra krūzītas.
Nostrādāja tas, ka vienkārši tajā vietā, kur tas notika, tika nolikts balts papīrs ar divām acīm. Nu tā. Un cilvēki kaut kā kautrējās. New Yorks metropolitāna izdomājuši vēl smalkāk, ja? Lai cilvēki neāsātu visu pa labu pa kreisu šampaniešu glāzes. Viņas ir izcaisītas tā, ka viņiem ir spits gals. Jūs viņu kaši nevarat uzlikt nekur. Tad jūs viņu izdzerat un nu, tad iemetat. Ja? Vai, nu, tā. Ļoti vienkārši. Ja? Tā ir bikstīšana. Tas ir neliels izmaiņas, kas maina cilvēku uzvedību. Nu, padomājiet. Ja? Es nezinu, kas notiksies jūsu birojās, ja jūs uzlikties acis. Ja? Tur varbūt speciāli jāizvēlas kaut kādas. Grūžu savākšana nu, būtu vesels piedzīvojums. Ja? Kā basketbola bumbā iemetot grozā, vai kā pēdzi, kas aizved, vai kā tiem lielo mašīnu šoferiem, kuriem ceļa sākumā uzrakstīts, ka tādas gurnas būs, kurā viņi varēs mēģināt trābīt tās savas pudeles. Un tas arī ir biks, jo tāpēc, ka viņi nemētā pa visu ceļa malu, bet ap to nu, netrāpīs, bet viņš būs kaut kur tur. Ja? Bet jo pat tā ir izmaiņa. Cilvēks ciešās līdz tam brīdim. Pēc tam, ja tur vēl ir tās, tajās miskastēs tāda skaņa, ka jūs iemetat, tad viņš tā līdz zemes apakšā, ja? Tad cilvēki skraid pa parku un pašvāc, lai tas būtu interesanti. Tie ir biksti, ļoti vienkārši un nemaz tik sarežģīti. Šis ir tas, par ko es runāju. Mēs domājam īstermiņā, baigi negrib, nu, zināt, jums viss tās krājam pensijai. Kad vēl tas būs, ja? Bet vispār nebūs pensija nomiņš ātrāk, nu, kā te viss parasti saka. Vai, nu, priekš kam, ja? Un tas, ko Tālers ieteica, ņemot vērā šo īstermiņu, bet otru vienu īpašību, ka mēs pašreizējo stāvokli novērtējam kā plus mīnus ok. Ja cilvēki nejūto, nu, nejūtās komfortabli pašreizējo, tad viņi pie ārstiet, protams, ja? Nu, viņi tas laik tā nu, diskomfortā ir. Bet lielākā daļa jūtās labi ar status quo. Tāpēc mājas ir grūtas. Ja? Tāpēc vajag nu, darīt dažādas lietas. Nu, es arī centos darīt noteiktā veidā. Tas, ko viņi piedāvā, viņš piedāvāja teikt, labi, nesāc krāt pensiju tagad. Parakstam līgumu, vai tādu kā nodomu protokolu, ka tu sāksi krāt pēc gada. Un no tādas zemākas savas algas daļas, ziniet, pensijas sistēma Latvijā un anglosākšu zemēs atšķirās, ja tu pašam dienālā mērā jārūpējas par to. Un izrādās, ka te jau 82% pēc tā gada, nu jau viņiem ir tiesības izkāpt no tā, tās vienošanās jebkurā brīdī. Nu tā kā iziet ārā, tas tāds opt-out sistēma. Ja? Tu paraksti, un tu zini, ka tu pēdējā dienā 31. decembrī pateiksi, nē, es negribu tomēr šogad, es pēc gada varbūt vēl. Izrādās 82% turpina, nu tā kā, viņi pieņem to kā daļu no tagadnes. Tādējādi viens mūsu kā, vājuma elements tiek izmantots, lai atspēlētu citu vājumu elementu. Tas, ka mēs pieņemam status quo kā pašu par sevi saprotamu un komfortablu, tiek izmantots, lai mēs neatteiktos nav kaut kādu parakstītas vienošanās. Tāda valstās daudzas lietas, ja, tā kā kaut ko sākam, ja, viens mēnesis mēģinājums, un tad varbūt jūs turpināsiet maksāt. Tas viss ir arī biksti, gan komerciālie, bet šajā gadījumā tas ļoti labi nostrādāja. Divi elementi, jūs automātiski esat iekšā sistēmā, bet ne uzreiz, bet kāds brīži. Un tajā brīdī jūs neiet ārā, tur vajag speciāli doma. Es šo ideju 9. Gadā Domburu studijā, Dombrovskis tikko bija ticis pie valdīšanas. Un tu biji spriešana par to, ko darīt ar aģentūrām, atvainojos visām aģentūrām, aģentūru vadītājiem, kas te sēž. Par to, kas nāks tūlītās. Un bija doma, nu, ko darīt? Nu, naudas nav, visus nevar uzturēt. Un es viņam ieteicu to domu, likvidē visas aģentūras. Ja? Un tad atjauno tikai tās, kuras varēs sevi pierādīt, nevis otrādi. Okay? Ka visu sārā un pēc tam tikai pa vienam iekšā. Tas arī ir biks, tā kā, nu, kā izspiest visu un tad nu, tikai ņem tikai tos, kas ļoti paties, nu, var pierādīt. Viņš teica, labu domu, bet diezvojies cauri politiski. Nu, tā arī ir. Respektīvi, nu, nevienmēr nudžings nostrādā. Mēs ņemam vidējo. Ja? Kādu lati vidējo? Ja? Kādu vīnu? Nu, cenu kategorijā pa vidu. Ja?
Ja vēl mums sasaņot dārzeņus, tā, ka nevajadzētu izvēlēties, kā to dara veikali. Nu, ka jūs paņemat vienkārši zupas komplektu jau visu. Burkan, noklusējums, ja? Pats pa sevi tā kā, nu, tas sagatavotais. Cilvēkiem ir grūti izvēlēties. Jeb kas, kas vairāk pa septiņi, sarežģīja izvēle un cilvēku var aiziet. Tāpēc, mīļie vīrieši, ja? Ja jūs negribiet, lai sievietes pērk drēbes, kas ir dārgs, stiepiet viņiem jaunas un jaunas un jaunas. Nekad nepalieciet uz divām. Tāpēc, ka starp divām var izvēlēties. Tā arī partnerus izvēlās. Neviens neizvēlās no septiņiem vai desmit. Ja? Padomājiet, ja vienmēr bija divi vai maksimums trīs. Ja? Nu, ja neiet runa par nu, tā, katru nakti savs. Ja? Tas ir cits stāsts. Bet arī tāda maksimums divi vai trīs izvēle. Ne? Cilvēkiem nepatīk no liela skaita izvēlēties. Nevajag ierobežot izvēles. Restorāni ir labi tie, kuriem ir jau gatavi. Nu, tā kā ēdienkārt nav jāizvēles. Dārgi, kur viss jau ir izvēlēts pirms jums. Nu, pa vidam. Izrādās, ka pat šādas lietas, parasti papīra lapas, kura cilvēkiem, kurus izmet no nu, hospitāļiem, tā ir nu, normāla praksa, ko viņi tur gulēs. Bet viņiem jādzer tās zāles diezgan ilgi, ko viņiem iedod, nu, divas lietas vienkārši uzraksta, kad jādzer zāles. Lapiņi iedod līdzi. Varbūt jums tagad ir sāktas dot, ja jūs tādas ilgstoši lietojat. Tas patiesībā ir biksts, kas atgādina. Plus parunāties par dzīvi. Ja? Man atsās pavaļāties pa slimnīcām Latvijas, un parasti bija tā. Reku ķīle, epikrīze, un kas ir tur? Ja? Ja, tas apmēram bija tā nu, darbība. Bet no otras puses, ja ārs parunājas par dzīvi un iedod lapiņu, kur uzrakstīts kādu zāles ielieto, tad tā zāļu, tā saukties patient compliance ir pacientu, nu, tā kā noturīgums lietot zāles pareizos laikos un tā tālāk, paliek ilgāk un vēl uzrakstīts, kad tas jādara. To var darīt arī Latvijā. Ja? Izrādās, ka ja jūs pieliekat elektrības vai enerģijas patēriņu rēķinām salīdzinājumu, kurā jūsu mājasaimniecība ir salīdzināta no vienas puses ar pašu taupīgāko jūsu mājā vai ciemā vai pilsētā, un vidējiem rādītājiem cilvēki sāk taupīt enerģiju. Viņi negrib būt vairāk kā vidējais. Ja? Viņi grib tuvāk tiem ekonomiskākiem. Un tikai to, un nav jāsauc vārdās, ja? To var izdarīt ļoti dažiem klikšķiem. Var taisīt to arī ar birojiem, kas man ir nācies darīt, kurā jūs nomainat sistēmu no kabinetiem uz ne tikai atklāto ofisu, tas nav tas, bet tādiem ofisiem, kuros darba vietu nav, kā identificētu, ja? Kurā ir darba zonas, un skaidrs, ka tas ir milzīgs nu, tā kā maiņas moments, kurā jums vairs nav savs galdiņš, kur var paslēpt tur, ko nu jūs tur slēpjat, ja? Suņu vedamās kurpes un tā tālāk. Ir tikai mazs neliels skapīs akvaparkā personiskām lietām kaut kur. Un dažādas darba zonas, dators, klade, austiņas un pelī, kāda vajag. Un izrādās, nu, tagad jau vairākās vietās, sākās ar Latelekom, bet tagad jau ir jau Tieto un citās vietās, pāris mēnešu laikā cilvēki nomaina uzvedību, 15% apmēram aiziet, ja viņi nevar bez tās savu. Un tās bildītes ar kaktusiņu un tā visu. Bet pārējie pierod un izrādās ļoti priecīgi satikt. Un tas daudzas lietas maina. Cilvēki komunicē pāri struktūra vienību robežām. Viņi nesēž nu, katru visu laiku savās tajā pašā vietā un tā tālāk. Un, nu, principā arī racionalizē darba procesu. Cilvēkam jāsāk domāt, ko šajā brīdī es darīšu. Es darīšu kaut ko tādu, kas prasa klusumu un norobežinošanos vai radošumu un tā tālāk. Te jūs padīvojies kalps stāv būdiņā, kas pēc tam tika nojaukta, jo izrādījās, ka sākumā cilvēki teica, mums daudz konfidenciālu sarunu, kā tam mēs tā pie galda uzcēla būdiņas, nevis viņus neizmantoja. Ja? Nevajadzēja, varēja paiet vienkārši malā. Nu, es tur stāvu, nozāģēju nost, ja, Latvijā. Un ielikt citas lietas vietā. Basketbola grozu vai kaut ko tādu. Nu, un visas šīs te lietas, ja ņem vērā, kā cilvēki reāli uzvedās, protams, var izdarīt milzīgas izmaiņas, nu, tāds pilnīgi pat revolucionāras, tā, ka cilvēki nejūt šoku,
Ja, kad tā kā viņus tā lēnām iebaksta, iebīda, ievirza, un tas jau kļūst par normu, pašpēc jau saprotam lietu. Tā kā paldies par uzmanību un laimes veidāju!